Rīgas Tehnisko universitāte maģistrantūrā šogad absolvēs 30 jaunie arhitekti. Kāds ir viņu domu lidojums un kādus radošus risinājumus esošām problēmām Latvijā un citviet pasaulē viņi piedāvā? To devās izzināt mūsu kolēģis Ūdis Birziņš un skatāmies sižetu. Latvijas etnogrāfiskā brīvdabas muzeja apmeklētāju centrs, daudz dzīvokļu māju kompleks Salaspilī, kuģi būvēta uz revitalizāciju Liepājā. Šie ir daži no Rīgas Tehniskās universitātes arhitektūras fakultātes maģistrantūras absolventu diplomu projektiem, kuros izpaužas jauno arhitektu domu lidojums. Šogad tēmu tas geogrāfiskais pārklājums ir samērā plašs. Ir divas tēmas, kuras studenti ir atveduši no ārzemēm, iespaidojoties no savām mobilitātes studijām. 12 tēmas ir veltītas Latvijas dažādām pilsētām un apdzīvotām vietām. Un atlikušās 16 tēmas ir veltītas Rīgas attīstības aktualitātēm. Jauna arhitekta Roberta Fišera radījusi vīziju jaunajam Rīgas pasažieru terminālim eksportostā. Pēdējo gadu man ir nodarbinājuši divi jautājumi, kas notiek ar Rīgas brīvostu, kad caur to vairs neplūst Krievijas ogles, kā arī neticami ilgi ielgusi problēma, ka Rīgā joprojām nav vietas izstāžu telpas, kur izstādīt laikmetīgo mākslu. Savā diplomu darbā es izvēlējos risināt eksporta ostas dienvidu daļu, kurā Rīgas doma šobrīd paredz attīstīt infrastruktūru Rīgas pasažieru termināļu izbūvei. Es vēlējos piedāvāt savu redzējumu, kā atjaunot saiknes starp pilsētu un ostu, tās ūdens malām laikmetīgo kultūru un industriālo mantojumu. Roberta plāno savu ideju pieteikt publiskam konkursam par pasažieru termināļu izveidi. Tikmēr Jānis Vēvers diplomu darbā izveidojis peldošu multifunkcionālu apbūves kompleksu Baltijas jūrā. Esmu izvēlējies šo te naftas platformu par pamatni, uz kā veidot apbūvi. Un tas ir tāds, kā nu, gribētos teikt, kā metafora teiksim, tam, kā mēs nākotnē varētu aizstāt to, kas mums šobrīd kaitē. Ka uz tām varētu sākt veidot dzīvojumu apbūvi, kas varētu palīdzēt teiksim, cilvēkiem, kam ir jāmeklē jaunas mājvietas, šo te plūdu draudu ietekmē. Uz šīs te vienas platformas varētu veidot pašpietiekamus dzīves apstākļus cilvēkiem, attiecīgi tur tiktu ražoti pārtikas resursi, enerģija, darba vietas, izglītības vietas, dzīvojamā platība. Lai gan jauno arhitektu darbi ir akadēmiski projekti, kas vairāk vērst uz profesionālo spēju, parādīšanu un domu plašumu, daļa no darbiem var nonākt pašvaldību attīstības departamentu redzeslokā. Galu galā ik viena no tēmām ir smelta reālā nepieciešamībā. Par to iespējamo tālāko projektu attīstību, nu, tas vairs nav skolas kompetencē un arī spējās to ietekmēt, bet nu, jā, nu, vienot reiz gadās, ka studenti arī pabeidzot augstskolu spēja pareizā brīdī iesēt šo sēklu, un tad ir arī rezultāti. Piemēram, par pamatu ņemot studentu diplomu darbu, savulaik tapus Ogras centrālās bibliotēkas ēka. Šajā gadā arhitektu saimi pēc 5,5 gadu studijām papildina 30 jaunie arhitekti. Cerams, ka kāds no viņu darbiem kādreiz tiks realizēts dzīvē. Ūlds Birziņš, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.